leģendārajai biķernieku trasei 50. Nāc uz jubilejas svinībām 10. un 11. septembrī CSDD biķernieku trasē. Zintara aplis, motošosei un zelta mopēts, kā arī īpaša trases vēstures ekspozīcija Rīgas Motormuzejā. Plašāka informācija mājaslapā BKSB.lv. Aicina CSDD, Antīgo automobīļu klubs un Rīgas Motormuzejs. Informatīva atbalsta Star FM un Lat Auto. Uz tikšanos 10. un 11. septembrī biķernieku trasē un Rīgas Motormuzejā.